minūtes. Līdz vasaras beigām Latvijā pret COVID-19 būs vakcinēti 70% pieaugušo iedzīvotāju, proti vairāk par miljonu. To paredz jaunais vakcinācijas plāns, kas nu pat ir prezentēts un arī atbalstīts valdībā. Tas viss gan ar nosacījumu, ja pietiks vakcīnu. Un tieši tā pašlaik ir vājākā vakcinācijas procesa daļa, neatkarīgi no pašreizējā plāna veidotāju apņemšanās un ieceriem. Vakcinācijas plānā ir paredzēta visa ķēde no loģistikas un transporta līdz vakcinācijas punktu izveidošanai un cilvēku informēšanai par iespējām. Par pirmajiem soļiem darbā, no kura ļoti daudzi gaida visa sabiedrība. Šorīt mēs jautāsim vakcinācijas projekta biroja vadītāja Eva Ivkņieča. Labrīt! Labrīt! Par pašu biroju kopumā varbūt tiešām neesam runājuši ar jums par to par pirmajiem soļiem. Kāda sajūta ir par profesionāļu komandas izveidošanu, par to sadarbību, kas ir gaidām? Noteikti esat jau daudz ko gan pārunājuši, gan arī kā saka, sasēduši kopā iespēju robežās. Jā, kā jūs varbūt pamanījāt, birojas tika nodibināts pagājušo piekdienu. Līdz ar to mēs pagājušo piekdienu arī pirmo reizi visi tikāmies kopā, iepazināmies un nolikām nākamos soļus, kā tad iet priekšu. Šī nedēļa ir paskarējusi gan steidzami, jo mēs uzreiz pievienojamies veselības ministrijas kolēģiem, lai strādātu pie vakcinācijas plāna, kurš, kā jūs jau tikko minējāt, vakar valdībā tika apstiprināts. Un līdz ar to es varu teikt, izteikt tādu lielu gandarījumu par to, ka šī profesionāla komanda, es domāju, ir lieliski, jo visi šie cilvēki, kas ir pievienojušies un šajā vakcinācijas birojā, tiešām ir profesionāļi ar ilgadīgu pieredzi, katrs savā jomā, katrs ar savu kompetenci un ekspertīzi. Varbūt, lai nebūtu nekādu pārpratumu, es domāju, būtu liederīgi skaidru un pateikt, ar ko tad īsti nodarbosies vakcinācijas birojas, jo diezgan daudz arī sociālais tīklos pārmetumu, piemēram, ka jums komandā nav neviens ārsts vai nav neviens infektologs, un kā tad tā, un kā zinās, kādas vakcīnas izvēlēties, un vai vispār izvēlēsies, un ko... Kāds tad būs jūsu? Jā, vakcinācijas projekta biroja galvenais uzdevums ir nodrošināt, es tādā vienkāršā valodā runāšu. Pēc iespējas vienkāršākā. Jā, pēc iespējas vienkāršākā valodā. Tajā brīdī, kā vakcīna nonāk Latvijā, mūsu galvenais uzdevums ir nodrošināt šo vakcīnas nokļūšanu līdz iedzīvotājiem. Tātad, lai iedzīvotājs maksimāli īsā laikā varētu vakcinēties. Tas ietver loģistiku, vakcinācijas punktu nodrošināšanu un sadarbību ar ārstniecības iestādēm, cieši sadarbība ar ģimenes ārstiem, cilvēku apziņošanu un informēšanu, bet patiesībā tas ir tas mūsu galvenais uzdevums, tas ir vakcinācijas procesa organizēšana un koordinēšana. Bet ne preparāta izvēle? Ne, noteikti ne, jo mēs esam tiešām, tā kā es gribētu teikt, mēs esam izpildītāji tas pēdējais posms, lai ik viens Latvijas iedzīvotājs, kurš vēlas vakcinēties, saņem šo vakcīnu pēc iespējas īsākā laikā. Tik līdz, kā vakcīnas ir Latvijā. Šo funkciju īstenošanā, cik patstāvīgi jūs būsiet? Vai jūs būsiet arī pēdējais posms izpildītāji arī kādām citām direktīvām, es pieļauju, no ministrijas, no citām institūcijām, vai te jums ir dota pilnvara rīkoties pašiem, organizēt, plānot un būt pašiem? Mēs paši organizējam, plānojam, protams, ka mēs esam veselības ministrijas struktūra vienība un līdz ar to tas viss ir saskaņot gan ar veselības ministrijas rīcībām un plāniem, gan attiecīgi ikdienā komunikācijā ar ministru, bet tātad šis ir mūsu kā biroja galvenais uzdevums – nodrošināt vakcinācijas loģistiku un nodrošināt iedzīvotāju vakcinēšanu. Vai pašlaikā jūs teiktu, pietiek visu to zināmo mainīgo, lai vakcinācijas plānu, visu to loģistikas ķēdi paredzamo, kad vakcīnas pienāk Latvijā, būtu iespējams līdz galam pilnvērtīgi izveidot? Droši vien nav noslēpums, ka jūs jau ziniet, un mēs visi zinām, ka patreiz pasaulē notiek ļoti liels cīņas par vakcīnām, un šīs diskusijas nepārtraukti nāk jaunas ziņas, un līdz ar to viss ir iesaistīti, bet tas ir arī tāds, jā, tas ir tas process, kas notiek Eiropā, kur mēs, protams, esam iesaistīti, un pie kā strādā viss iesaistītās puses arī no veselības nozars. Mūsu uzdevums ir patreiz šo brīdi arī izmantot, un to mēs tiešām patreiz esam šajā nedēļā, kā uzsākuši darbu arī strādājumu, saskaņā ar šo vakar apstiprināto vakcinācijas plānu. Mēs strādājam jau pie šiem, sākam strādāt pie mehānismiem, pie grafikiem, pie darbu uzdevumiem, pie rīcības plāniem, pie procedūrām, līdz ar to, lai tas darbs tik līdz kā vakcīnas būtu, lai tad mēs varētu šo procesu izveikt droši, efektīgi un ātri. Maksimāli ātri. Jā, runājot par pašu loģistiku, tieši par to posmu, kā preparāts no pudelītes nonāk līdz cilvēka plecam, kur tiek iešļiecināts, liela loma tur atvēlēt arī ģimenes ārstiem, kuriem būtu jāveic vakcinācija.
Iepriekš no ģimenes ārstu organizāciju puses bija diezgan daudz pārmetumu ministrijas virzienā, ka nav komunikācijas, viņi nesaprot, kāda būs viņa loma, kas viņiem būs jādara. Sakiet, lūdzu, vai jau esat sākuši šo dialogu arī ar ģimenes ārstiem tieši par to, kāda būs viņa loma, funkcijas, kas kurā brīdī būs jādara? Vēl klātienē attālināt, tad vēl mēs neesam pagūši satikties tīri aci pret aci attālināti, bet noteikti mēs to darīsim pēc iespējams īsākā laikā. Ja tagad man atmiņa neviļ, tad, manuprāt, mums ir tikšanās pirmdien kopā ar mūsu veselības ministrijas kolēģiem, bet nenoliedzami ģimenes ārstu loma ir ļoti nozīmīga šajā procesā un tiešām šī sadarbība. Mums ir jābūt kā atbalsta funkcija, mums kā birojam ir jābūt atbalsta funkcija. Ģimenes ārstam. Tas ir tas mūsu galvenais uzdevums, un līdz ar to mēs centīsimies izveidot to sadarbību maksimāli tā, lai atslogotu un palīdzētu gan ar informāciju, gan ar visām iespējamiem veidiem palīdzēt ģimenes ārstiem palīdzēt šo vakcinācijas procesu. Jā, ministrs vakar arī izteicās, ka iespējams, ļoti iespējams Latvijā arī vajadzēs ierīkot šos masveidu vakcinācijas punktus, kā daudziet ārzemēs. Tas ir redzēts, izdarīts, vai šobrīd ir jau tādi nodomāti tieši lokāli tie punkti, kur varētu ierīkot. Vai tā būtu kādas izstāžu zāles, koncertu zāles? Par to vēl ir pāraksts priesa, bet tas ir viens no veidiem, kādā veidā mēs varam nodrošināt vakcināciju, lai sasniegtu mūsu noteikto mērķi, jo mūsu mērķis ir ļoti precīzi definēts. 70% no Latvijas pieaugušo iedzīvotājiem vakcinēti līdz vasaras beigām. Līdz ar to tas pieprasa 100 tūkstoši vakcinācijas epizodes nedēļā. Un līdz ar to apvienojot ģimenes ārstus izbraukumu vakcinācijas ārstniecības iestādēs, ir ļoti svarīgi, ka mums arī ir šie nacionāla mēroga vakcinācijas kompleks. Mēs patreiz vēl neesam tik detaļās gājuši, mēs esam nofiksējuši, ka šī ir forma, kas mums palīdz maksimālā ar lielu kapacitāti, maksimālā ātrumā mēs varam veikt ļoti lielu vakcinācijas skaitu. Noteikti tas būs geogrāfisks svērums, līdz ar to tas ir jau nākamais solis mums patreiz jau plānot, jo lai saprastu šie visi četri veidi, viņus būs jāintegrē, viņus visu laiku būs jāmiksē. Šis vakcinācijas plāns paredz, un tas ir arī šī vakcinācijas plāna, manuprāt, tāda raksturojošā iezīme, šim plānam ir jābūt elastīgam. Līdz ar to, ņemot vērā vakcīnu apjomu un laiku, kad vakcīnas ierodās, mums tam plānam ir jābūt mainīgam. Bet to, ka šādi kompleksi būs, noteikti jau tagad var apstiprināt, un es domāju, ka bet par to jau tad mēs stāstīsim tālāk. Nu, lūk, jā, un viens aspekts bez šobām ir pati vakcinācija, kad, kā Līna sacīja, tāds preparāts nonāk līdz pacienta plecam. Otra lieta ir sākotnēji vēl a priori cilvēku apziņošana, gan apzināšana to cilvēku, kas vēlētos vakcinēties, gan arī viņu sasniedzamību. Es saprotu, ka četri kanāli tikuši iezīmēti, internets, telefons, tie paši jau minētie ģimenes ārsti un arī darba kolektīvi, vai kāda plašāka kolektīva. Kā jūs teiktu, kādā secībā un kādā intensitātē tiks iedarbināti, kad šie avoti, lai pamazām arī sāktu salikt to skējumu, kurš tad sevišķi prioritārajām grupām, kurām vakcinācija pirmām kārtām pienāksies? Jā, tā kā jūs jau iezīmējat, ir šie četri veidi, un es pat domāju, ka šiem nav tikai četri veidi, būs vēl veidi, jo mums jau tagad tā ienāk informācija no partneriem, ka viņi būtu gatavi aktīvi iesaistīties gan no privātā sektora, pieņemsim aptiekas, veikali. Līdz ar to tie kanāli ir ļoti daudz un dažādi, bet šie četri prioritārie veidi, tas, ar ko mēs sāksim un kas jau vakar publiski izskanē, tātad mēs patreiz ļoti intensīvā tempā strādājam pie tādas, sauksim viņu, priekšpieteikt vai agrīnās pieteikt Rīka, kas būs mana vakcīna LV, mēs par to ziņosim nākamajā nedēļā, līdz ar to cilvēki varēs sākt reģistrēties. Tā kā stājoties. Testa versija, jā, tā bija ļoti laba patiesībā. Protams, ka satraukums bija liels par to, ka šī testa versija parādījās publiski, bet man liekas, ka tas bija brīnišķīgs apliecinājums, ka cilvēki tiešām ir gatavi vakcinēties un viņi gaida šo brīdi. Līdz ar to tas mums uzliek vēl lielāku pienākumu pēc iespējas ātrāk šo rīku palaist publiski, lai cilvēki jau var stāties. Rīks, bet daudz mūsu skatītāji, iespējams, gados vecāki cilvēki, kuriem nav šo internetu rīku, internetu banku, kodu, pieeju, paroļu, kas vēlētos cita veida, iespējams, tiešāku sasniegt. Tas ir atkal, būs atsevišķi zvana centrs, un to mēs, es tagad baidos nosaukt precīzu datumu, bet ja nemaldos 9. februārī, mums tiks atvērts zvana centrs. Tā ka līdz ar to arī šāda pieejamība būs. Vai šobrīd varat pateikt, cik liels būs zvana centrs, cik daudz cilvēku tur strādās? Patreiz tiek komplektēta brigāda, bet līdz ar to tā kā precīzi skaitļus es patreiz nenosaukšu vēl.
Teiksim jums lielu paldies par sarunu, turam īkšķus, vēlam izdošanos. Un noteikti... Tagad galvenais gaidīt vakcīnas noteikti. Jā. Lai pietiek spēku un jaudas gan jums, gan birojām, un, protams, arī vakcīnu piegādes ziņā, lai viss izdodas. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Paldies. Vakcinācijas projekta biroja vadītāja Eva Juhņeviča rīt Panorāmas studijā. Šobrīd jau gandrīz 5 minūtes pāri pus astoņiem un par laikapstākļos svarīgāko izstāstīsim.